Kopš Saeima konceptuāli atbalstīja Latvijas televīzijas un Latvijas radio apvienošanu, šodien sanāca pirmā darba grupa, lai sāktu izstrādāt jaunu sabiedriskā medija finansēšanas modeli. Latvijas sabiedriskie mediji ir viena no vissliktāk finansētajiem Eiropā. Naudas hroniski trūkst. Tāpēc finansējuma modeļa maiņa paredzētu garantētu ienākumu apjomu. Piemēram, iezīmētu daļu no iekšzemes koprodukta. Par to plašāk stāsta Zanda Ozolbalote. Sabiedrisko elektronisko plašsaziņas līdzekļu padomes telpās uz pirmo darba grupas sēdi šodien sanāca gan abu sabiedrisko mediju vadība, gan attālināti pieslēdzās arī ministriju pārstāvji un citi. Viņu kopējais uzdevums ir izstrādāt, kā mainīt sabiedrisko mediju finansēšanas modeli. Mediju uzraugs norāda, tas, ka šis modelis ir jāmaina, ir ierakstīts gan likumā, gan mediju politikas pamatnostādnēs, gan valdības deklarācijā. Mēs uzskatām, ka ir vajadzīgs, lai modelis būtu tāds, kurš jau paredz finansējuma apjomu vismaz divus gadus iepriekš, lai mediji zina, ar ko var rēķināties. Tas galvenais tam ir jābūt neatkarīgam. Tādā ziņā, ka šobrīd šī ikgadējie budžeta lēmumi ir atkarīgi no attiecīgās koalīcijas prioritātēm. Mēs sagaidām, ka gala rezultātā sabiedrisko mediju finansējums pēc pārējais periodā atbildīs vidējam finansējuma līmenim Eiropā, kas principā ir pats pa sevi saprotami, ņemot vērā, ka gada desmitiem šis finansējums principā turēja abas mēdijas badamaizē. Uz šo pašu problēmu norāda arī Latvijas radio, uzsverot, ka esošais finansējuma modelis nevien ir nepietiekams, bet atkarīgs no politiķu lēmumiem. Tāpēc, apvienojot televīziju un radio, visas cerības tiek liktas uz jauno finansēšanas modeli, kuru cer piesaistīt noteiktai daļai no iekšzemes koprodukta. Eiropā vidēji tie ir 0,16% no IKP. Šis te modelis tad attiecīgi būtu risinājums, un es domāju tieši paredzamās apvienošanās kontekstā. Tas var būt ļoti svarīgi, lai jau vienots sabiedriskais medijs varētu rēķināties ar pietiekošu paredzamu finansējumu visu tālāko reformu realizēšanai. Sabiedrisko elektronisko plašsaziņas līdzekļu padome norāda, ka visā Rietumeiropā un Ziemeļeiropā sabiedrisko mediju budžets ir piesaistīts kādam neatkarīgam ekonomiku raksturojošam rādītājam. Zanda Ozolbalote, Māris Jurgensons, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.